Re, viss ēters ir te! Bet sekmīgas sadarbības turpināšanai ar Lietuvu, kā arī izglītības iestādes attīstībai, Daugavpils universitātē studentiem un zinātnes cienītājiem atvērts lituānistikas centrs. Latvijā otrais un Latgalē vienīgais lituānistikas centrs padziļinātākai lietuviešu valodas un kultūras izpētei atvērs Daugavpils universitātē. Tā darbība palīdzēs gan attīstīt sadarbību starp Latviju un Lietuvas augstākās izglītības iestādēm, gan arī veicināt studentu interesi iesaistīties baltu valodu pētniecībā. Lituānistikas centriem iegūtās grāmatas un tas bija tāds ļoti būtisks atbalsts, jo tad, kad ir materiāls, ka tu vari veidot biblioteku, tad arī tu vari domāt vairāk par to, kādi mērķi būs centram. Būtiskāks pētniecības centra darbības mērķis ir veicināt lituānistikas un baltistikas pētījumus un studijas. Tiks vākti dati par Latvijā dzīvojošo lietuviešu valodu, etnisko kultūru un vēsturi. Lietuva ir ļoti bagāta arī ar projektiem lituānistikas centriem citās valstīs. Un līdz ar to, lai es varētu iesaistīties, protams, ne jau lituānistikas centru projektā iesaistīsies Latviešu valodas katedra, bet lituānistikas centrs. Centra dibināšana par būtisku soli nākotnes sadarbības attīstībā starp Lietuvas universitātēm un Daugavpili uzskata arī kolēģi no citām augstākās izglītības iestādēm. Tagad, kad ir nodibināts šāds centrs, tad viss šis darbs tiks vairāk centralizēts un tāds nu, varbūt vērtīgāks, varbūt skaļāk izskanēs. Un tad tiks pateikts, ka tas ir Daugavpils universitātes lituānistikas centrs. Vadība iesaistījusies Startautiskā lituānistikas centra projektā, kur ilgums būs no 2016. Gada līdz 2021. Gadam. Tā ietvaros notiks informācijas apmaiņa par lietuviešu valodas attīstības un kultūras tendencēm. Docentiem būs iespēja piedalīties apmaiņas programmās, bet studentiem nozīmīgs iegūmas profesionālajai karjerai būs piedāvātās prakses iespējas ārvalstīs. Zanda Berne, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.